Svinīgā un emocionālā gaisotnē reģistrēts Latvijas simtgades pirmais Madonas novada bērniņš. Pateicoties pašvaldības atbalstam un iesaistēja projektā simtgades bērni, līdz ar dzimšanas apliecību mazais Jēkabs ceļamaizē saņēma īpašo piemiņas dāvanu – amatnieku darinātu Latvijā augušu ozolkoka kastīti ar 925. Provis unikāla dizaina sudraba vērdiņu, kam klāt pievienota personiska īpaša satura vēstule. Tā noteikti ir īpaša dāvana. Var teikt paldies cilvēkiem, kas par to domā. Tālāk ir jāstāt pašiem ozolu. Kā atklāja vecāki nozīmīgajā bērniņa pasaulē nākšanas brīdī klātesoši bija arī tētis Jānis. Jā, asistēja, cik varēja. Nu, lai māmiņas priešu, cik man labi sanāca. Tētis bija fantastisks. Es savu joprojām baudu to visu katru mirkli. Nu, tā kā man vakar uzdeva jautājumu, kad aizmirstās viss tas, kas tur bija sāpīgs, ja? Un paliek tikai labais, un tā arī ir ar katru mirkli. Jā, mēs vēl joprojām ļoti, ļoti baudām katru mirklīti. Ikvienam mazulim vēlot būt veselam un izaugt stipram, Jēkaba tētis vēl sajust patiesu piedarību savai dzimtenei, kas vistiešākajā veidā sasaucas ar vērdiņa ideju. Es varu novēlēt, lai visi bērniņi atgriežas mājās. Es pats atbraucu pēc 15 gadiem mēnesi atpakaļ, tā kā gan jau ir tā vērts. Projektu simtgades bērni izlodojis Nigestes amatniecības nams, sākotnēji paredzot katram 2018. Jubilējas gadā dzimušajam bērnam pasniegt šādu unikālu piemiņas zīmi rosinot apjaust, cik mūsu valstī nozīmīgs ir katrs jaundzimušais. Šis brīdis, šis svinīgais brīdis ir tieši tas, kādēļ es saprotu, kādēļ biedrība to dara. Es esmu bezgala laimīga par katru Madonas ģimeni, kas saņems Madonas novada pašvaldības gādātu dāvanu komplektību. Es tāpat priecājos par katru pašvaldību, kas iesaistījusies projektā. Kaus ar Madonas novada domas priekšsēdētājs Madonas pašvaldība ir starp tām pašvaldībām, kas saskatot projekta idejas dziļāko jēgu, nemirkli nešaubījusies par atbalstu un līdzdalību, un nevien tādēļ, ka valstī ir simtgades gads. Paša pamatā ir tas, kam Latvija ir veidota un kam mēs vispār ieguldam savu darbu un veltam savu enerģiju. Un tie ir bērni, tie ir Latvijas bērni, tie ir mūsu Madonas novada bērni. Un, ja mēs viņiem varam dot kādu ceļamaizi, kādu labu, skaistu ceļamaizi, tad es domāju, ka tad brīdis to darīt ar piedzimšanas brīdī. Un kāpēc gan ar šādu vērdiņu simboliski, skaisti, mīļi. Un tiešām ar cerību, ka sapņi piepildīsies. Kā atklāja idejas autora Ingūna Roga Saulīte, doma par vērdiņu radusies dziļi personīgu sajūtu ietekmē pērni reģistrējot savu trešo bērniņu. Mājās pārnācu ar kolosālajām dāvanām, lieliskajām dāvanām. Man ir nepameta sajūta, ka kaut kas nav un nevar ieteikt vārdos, kas tad nav. Ingūna gan uzsver, ka šeit nav doma noniecināt citas veltes, vienkārojies ko simboliskāku un paliekošu, kam piekrīt arī mazā Jēkaba tētis. Vērdiņš tomēr ir paliekoši. Viņš neredzēs pēc 10-15 gadiem to dāvanu kartu, ko mēs būsim iztērējuši viņa dzimšanas brīdī. Es domāju, ka pilnīgi noteikti vērdiņš ir daudz labāk. Šeit gan jāpiebilst, ka Madonas novada jaundzimušie arī šogad saņems pašvaldības sarūpētās dāvanu kartes un īpašās grāmatas. Grāmatā var sākumā vecākiem tātad ir uzdevumi, kur ir jāraksta, jālīmē, jāzīmē, tātad jātaino bērna attīstība, bet grāmatas otrā daļā ir ļoti daudz vērtīgu padomu. Un es jau parasti saku, man arī kā vecmāmiņai grāmata ir noderējusi, un es daudz labas lietas esmu izlasījusi. Taču vērdiņš arī viņas skatījumā ir jo īpaši vērtīgs. Šis vērdiņš ir tāda tīra simboliska vērtība. Vērtība, kuru paceļot, paņemot rokās, tiešām atcerēsies, ka es esmu īpašs, es esmu Latvijas jubilejā dzimušais bērniņš un atcerēsies gan pats, gan arī nākamās paaudzes. Lai arī vērdiņa izmaksas pateicoties vietēju amatnieku atsaucībai samazinātas līdz minimumam, diemžēl ne visas pašvaldības radušas iespēju un līdzekļus dalībai projektā. Taču sabiedrības interese par simtgades bērniem ir neizmērojama. Milzīga cilvēku atsaucība interese ir abrīnojama liela. Man tas ļoti, ļoti priecē, taču uzliek ārkārtīgi lielu atbildību.
Mums dienā ir 220 kā minimums unikālo apmeklējumu mājaslapā. Cilvēki zvana, cilvēki raksta. Man šķiet, ka es esmu norunājusi balsi. Visiem interesē, kā viņi var tikt pie šī dāvanu komplektiņa. Neatmetot cerību, ka vērdiņu saņems tomēr katrs šī gada jaundzimušais, joprojām tiek uzrunātas pašvaldības paralēli tam meklējot citus finansējuma avotus, tostarp ziedojumu piesaisti portālā Ziedot.lv. Mēs nepadosimies. Mēs nepadosimies un cīnīsimies līdz galam. Katrs bērniņš ir tā vērts, lai mēs visi kopā par viņu pacīnītos. Lai viņš iegūtu šo apliecinājumu, cik viņa dzīvībai ir milzīga vērtība, jo tā ir vesela dzīve mūsu Latvijai. Ir ļoti svarīgi, lai šo vērdiņu saņemtu visi šajā simtgadē dzimušie bērni, jo ja to saņems tikai tās pašvaldības, to pašvaldību bērni, kuri ir atbalstījuši šo projektu, tad man liekas, ka nu, bērns ir pavisam nevainīgs un viņš nav vainīgs pie tā, ka viņš tādā vai citādā pašvaldībā ir dzimis. Un kad man liekas, ka nu, man prieks arī, kad ir atsaudzība ziedot.lv, ka cilvēki atsaucās un ka tiešām es ceru, ka tiks saziedota līdzekļu un ka saņems pilnīgi visas bērni. Lai nebūtu tā, ka man tika, tev netika, bet cimuši esam abi simtgadē. Es joprojām ļoti aicinu pašvaldības iesaistīties projektā simtgadas bērni. Un katru, kuru interesē projekta attīstība, lūdzu sekot līdz informācijai mājaslapā www.nigeste.net. Jaunākā informācija vēsta, ka nu pateicinājumam atsaukušās arī Amerikas un Kanādas latviešu apvienības, līdz ar to īpašo monētu saņems arī tur dzimušie latviešu bērni.